Vairums no tiem iedzīvotājiem, kuriem šobrīd ir maznodrošinātā statuss un izmanto iespēju saņemt pārtikas pakas atbalsta punktos, ir pensionāri. Valmieras atbalsta punktā gan stāsta, ka tieši šeit viņu nav tik daudz, salīdzinot ar trūcīgajām personām, kuras no nākamā gada pārtikas pakas turpinās saņemt. Tiesa gan, arī trūcīgajiem to būs uz pusi mazāk nekā līdz šim, un šobrīd daļa iedzīvotāji, kuriem atbalsta paku saņemšanas izziņas ir derīgas vēl arī pēc jaunā gada, tās izņem jau šobrīd. Tie, kas ir vientuļi vienam cilvēkam, nu, ja viņam ir pamat ienākumu, varbūt viņam tas ir tāds bonus, bet ja viņš ir galīgi bez darba un tie, teiksim, tās galīgi mazās pensijas, kam ir, kas pamatā dzīvo uz šo, un pilsētnieks, kam nav mājasaimniecības, nav nekā izaudzētā, nu, tad būs tā pašvakāk. Savukārt Valkas atbalsta punktā, kas strādā pa divām stundām vien divas reizes nedēļā, maznodrošināto netrūkstot. Pakas ir maznodrošināt saņemt apmēram katru dienu pēc izziņas, bet katru mēnesi tur apmēram 20-30 cilvēki. Un tā, un, protams, pēc jaunā gada es visi informēju, ka viņi nevar saņemt un visi tādā. Šoka. Tikmēr Valkas novada sociālajā dienestā vērtē, izmaiņas pēc jaunā gada daļu pārtikas paku saņēmējs būtiski neietekmēs. Par to liecina vizītes pie šiem iedzīvotājiem, kuriem pakas mājās stāv blakus vienu otrai. Savukārt daļai trūcīgajiem pat nav kur pagatavot pārtikas pakās pieejamos produktus, un tie netiek izmantoti. Es domāju, ka tas nebūs nu, tik ļoti būtiski, ka sāpīgi tiem cilvēkiem. Ja? Varbūt pensionāriem, jā, jo viņi ir pieraduši aiziet, tomēr viņi tādi ekonomiskāk, viņiem naudiņi daudz aiziet zālē, viņiem šī pakas ir noderīgs. Un šeit rodas gandrīz vai iespējas, kad maznodrošinātiem būtu vajadzīgs vairāk tieši šeit pensionāru kategorijai, ja, un trūcīgajiem, kas neprot, negrib un nevāra, ja, nu, kad viņiem varbūt arī tas nebūtu vajadzīgs, viņiem vairāk būtu piemērots zupas virtuves pakalpojums. Valkā šāda zupas virtuve iedzīvotājiem ir pieejama, turpretī Alūksnes novada sociālo lietu pārvaldē stāsta, ka viņiem novadā tādas nav. Abās novada pašvaldībās piebilst, tās jau nodrošina arī cita veida atbalstu maznodrošinātajiem un trūcīgiem iedzīvotājiem, piemēram, garantētā minimālā ienākuma un mājokļa atbalstu. Alūksnes novadā iedzīvotājiem nebūs vēl citu atbalsta saņemšanas iespēju, jo sociālās palīdzības un pakalpojumu nodrošināšana jau tā ir liels sloks. Šeit ir nevienlīdzīgā situācijā lielās turīgās pašvaldības attiecībā pret no mazajām kā mums, kam ir mazs iedzīvotājs, kā es liela teritorija, ja, ir jāuztur visa infrastruktūra, ceļi, skolas, ja, ir milzīgi daudz izaicinājumi. Ja. Un šeit nevar runāt par to, ka kaut kāda lieta ir prioritārāka par otru. Ja. Viss ir svarīgi. Ja. Un līdz ar to nu, ir tā, ka ministrijās to varbūt īsti nesaprot, bet pašvaldībai jau nav kur atkāpties. Ja. Labklājības ministrijā pauž Eiropas sociālā fonda programmas mērķis kopš tā uzsākšanas 2015. Gadā primāri ir vērsts uz vistrūcīgāko iedzīvotāju daļu – personām ar trūcīgās mājasaimniecības statusu un krīzes situācijā nonākušajiem. Bet pirms minimālo ienākumu sliekšņu reformas bija iespējas sniegt atbalstu arī maznodrošinātajiem. Šobrīd īstenojot minimālo sliekšņu reformu, minimālo ienākumu sliekšņi katra gada janvārī tiek pārskatīti, tostarp arī trūcīgas personas mājasaimniecības ienākumu slieksnis, un tas no nākamā gada 1. Janvāra būs 377 eiro pirmajai vai vienīgajai personai mājasaimniecībā, bet katrai nākamajai personai mājasaimniecībā 264 eiro. Trūcīgas personas ienākumu slieksnis ir pietuvojies Eiropas sociālā fonda programmas ietvaros noteiktiem maznodrošinātās saimniecības ienākuma slieksnim, tāpēc programmas tvēruma izmaiņas skars nelielu daļu cilvēku, kuru ienākumi ir virs trūcīgās personas sliekšņa. Ministrijā arī piebilst, ka alternatīva atbalstu pārtikas pakām iedzīvotāji, kuriem tas būs nepieciešams, varēs turpmāk saņemt zupas virtuvēs 26 dažādās Latvijas vietās bez izziņas, kas uzrāda nodrošinājumu statusu. Taču cita risinājuma finansējuma trūkuma dēļ nav. Jāpiebilst cita veida, piemēram, higiēnas, saimniecības bērnu higiēnas un mācību piedarumu paku saņemšanas kārtība paliks nemainīga. Hanna Gaila, Emvats Musukovskis, Reinis Žagariņš, RTV.